Varbūt atšķirīgs ir mūsu nākamais stāsts, ka pakaļ būtu jāskrien, piemēram, suņu saimniekiem. Tajā gadījumā, ja suns kaut ko atstāja aiz jums, tātad par mājdzīvniekiem. Un cilvēkiem vajadzētu kaut kādām veidām domāt arī par citiem mājdzīvniekiem. Vai tas attiecās tikai uz suņu saimniekiem vai arī uz zirgu, govju, kazu saimniekiem? Ceturtās studijas skatītājs no vecāķiem ir vērsies pie mums ar nērtu jautājumu. Vai tiešām jūras krastā būtu jābūt zirgu mēsliem? Un vai saimniekiem tie nebūtu jāsavāc arī šādā lietainā dienā? Un tik tiešām zirgu mēslu netrūkst gan kāpu zonā iemītajās taciņās, gan pašā jūras krastā. Staļas saimniekus tā arī nedēļas garumā sazvanīt neizdodas. Un arī šeit nevienu nesastopam, lai noskaidrotu, kāpēc mēslēs zirgiem nav savākti. Bet ko par to saka Rīgas pašvaldības policija? Ja tas ir mežā vienkārši, kur ir kaut kādi cilvēki iestaigāti taka, tad būtībā tas ir mežs. Un tur nevienam aiz zirga nekas nav jāvāc. Vai tiešām tas ir pieņemami, ka zirgu mēsli ir otā pludmali, kur daudzi dodas sauļoties, braukt ar riteni vai vienkārši pastaigāt gar jūras krastu? Jūras krasts ir tāda pat vieta kā mežs vai pļava, un ja tur cilvēks saukt pie atbildības par to, ka kāds dzīvnieks ir izdarījis savas dabiskās vajadzības, un tas, manuprāt, būtu pilnīgi absurdi. Tātad, ja tā nav peldvieta, es varu arī aiz sava suņa nesavākt, un man viens neko nevar aizrādīt. Nu, tieši tā, peldvietā ir speciāli noteikumi, savukārt jebkurā citā dabas vietā, tā teikt, nekādu ierobežojumu nebūs. Es neredzu problēmu. Problēma ir mēsla jūras krastā? Jā. Tā nav problēma? Nē. Tātad pašvaldības policija mēslus jūras krastā neredz kā problēmu un izrādās, ka aiz suņiem atstātais arī nav jāsavāc, ja tā nav oficiālā peldvieta. Taču, ja dzīvnieks tiek ievests oficiālajā peldvietā, suns, zirgs vai kaut vai kaza, tad gan var tikt pie 70 eiro liela soda. Esmu ieradies Carnikavas pusē, lai noskaidrotu, cik tad mums ir policijas zirgu un kā tiek savākts aiz šiem skaistuļiem. Visi Latvijā mums ir tikai 4 zirgi un 4 hipologi, jašana speciālisti. Patrulē mēs pārsvarā pa meža masīviem, tas būtu bicernieki, medemciems, baloži, dārziņi. Mēs cenšamies patrulēt tādas vietas, kur ir vieta zirgiem, vairāk tā kā zalais, lai saudzētu zirgam kājas. Bet mēs tā arī piedalāmies pasākumos, un tie ir pilsētas svētki. Jātnieku policija pastāv jau 17 gadus, un šobrīd Latvijā ir 4 policijas zirgi – Persijas, Konstantinopeļ, Emīls un Recento. Diviem no tiem jau ir 20 gadi, kuri dienestā ir vairāk nekā 10 gadus. Parasti mūs aicina kaut kāda noteikta pašvaldība, ja piesaka patruļas vai mūsu dalību pasākumos, un mēs arī nostādām fakta priekšā, ka pēc zirgiem paliek, tas, kas paliek. Un pašvaldība ir lietas kursa un cenšas pati nodrošināt to kārtību. Tātad vai saruna saitniekus, ja, tātad viņi ir paši atbildīgi par to savākšanas procesu. Tā iemesla dēļ mēs tieši pa jūru nepatrulējam, jo mēs saprotam to problēmu, kas aiz zirgiem paliek un nav patīkami gulēt blakus, un kad cilvēks sauļojas un tur kaut kas blakus guļi. Tā paša iemesla dēļ zirgu policija nepatrulē arī meža parkā, lai cilvēkiem nebūtu nepatīkami. Un cerams, ka vecāķu zirga staļu saimnieki sapratīs, ka aiz zirgiem tomēr ir jāsavāc.